Šodien atzīmē Ukrainas neatkarības dienu. Taču vakar valsts otrā lielākā pilsēta Harhiva atzīmēja 370. Dzimšanas dienu. Daugavpils Latvijā ir Harhivas sadraudzības pilsēta. Daugavpilī dzimusī Ludmila nu jau 28 gadus dzīvo Harhivā. Ja, rada. Esmu priecīga. Atbraucu uz savu dzimto pilsētu Daugavpili. Uzzināt, ka notiek šādi pasākumi, tas man ļoti silda sirdi. Ludmila tikai cīmojas. Drīz atgriezīsies Ukrainā, jo tur palikuši dēli. Harhivieši ir stipri ļaudis, kas gaida un sagaidīs uzvaru, viņa saka. Gājienā piedalījās jaunieši, ģimenes ar bērniem, kara bēgļi no Ukrainas, pilsētas viesi un vietējie. Organizatori vērtē, ka pretstatā Daugavpils domniekiem sabiedrība te kļūst pret Ukrainu pozitīvāk noskaņota. Ja mēs spriežam pēc šī gājiena, nebija neviena provokātora. Bija tikai cilvēki, kas gāja mums garām un arī teica slavu Ukrainai, kas arī, man liekas, ir ļoti labs rādītājs, īpaši salīdzinot ar pašu pirmo mītiņu, ko es organizēju 2022. Gada 25. Februārī, kad garām gāja cilvēki un teica vis kaut kādas necenzētas lietas. Pieredze daugavpiliešiem ir dažāda. Ir bijuši piedzīvojumi ar šitādiem krekliņiem, tādā ziņā, ka komentāri. Jā. Sabiedriskā transportā, piemēram, jā. Teica, būtu nogalinājis, ja būtu pistole, krievu valodā. Šodien gājienu kuplā skaitā uzraudzīja policisti. Es tādiem pasākumiem jau piedalījos otru reizi, tas ir otra reize. Un tiešām tas ir svarīgi atbalstot Ukraiņu iedzīvotājus, īpaši Daugavpilī. Man likās, ka man klātbūt šeit ir svarīgāk kā Rīgā, jo Rīgā ies 100 vai 1000. Un šeit atnāca drosmīgākie. Man bija svarīgi atbalstīt Ukrainu. Gājienu dalībnieki pauda vēlmi Ukrainas karogu Daugavpils ielās redzēt biežāk. Dīnieģim Ļanava, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.